Sveiki, mīļie! Mēs šodien runājam par veiksmi un kāpēc viens cilvēks ir veiksmīgāks, otrs nē, un nebūtu nav tā, ka tas, kuram ir lielie sapņi, mērķi, nodomi, ir tas veiksmīgākais, un tas, kuram nav, nu tad tam arī nav, nē, tā tas nav. Un tāpēc arī šī vakara saruna, lai tev iespējams mazliet vairāk rastos pašam atbildes uz saviem jautājumiem. Šīs dienas saruna ir skaidrojums, atbildes, iedvesma visiem tiem, kuri vēlas iegūt lielāku skaidrību par to, kāpēc nesanāk. Es kā transformācija trenere, kā mentors un kā dziedinātāja strādāju jau diezgan ilgu laiku, dziedinātāju 4 gadus, bet kā mentora un transformācija trenere kādus 13, paralēli visām citām lietām, ar ko es jebkad esmu nodarbojusies. Un noteikti jau arī pirms tam, jo, ja tu esi savā būtībā tāds cilvēks, tad tu tāds esi neatkarīgi no tā, vai tev ir tas papīrs vai certifikāts vai nav. Lūk, un man pašai vienmēr ir bijis neskaidrs jautājums, jeb tā kā miglātīts jautājums, kāpēc vienam cilvēkam sanāk vieglāk likt tos savus mērķus un sapņus vai nodomus, vai, kā saka, gulēt kā ezītim sava mērķa virzienā un sanāk, un citam cilvēkam nesanāk. No kā tas ir atkarīgs? Un diezgan ilgi es arī uzskatīju, ka visu nosaka, vai gandrīz visu nosaka tavs gribas spēks. Tas, cik ļoti tu vari sevi saņemt rokās un iet uz to mērķi, neatlaidīgi, lai vai kas tu turpini iet un tā, un attiecīgi tas, kurš tā nevar, tad visticamāk tam cilvēkam nesanāks. Bet viss ir patiesībā diezgan stipri sarežģītāk. Kad šo mehānismu saprot, paliek vieglāk, bet tomēr tas ir sarežģītāk, jo jūs jau noteikti katrs zinat kādu cilvēku, kurš ir burtiski sapņu pilis uzcēlis, ja, kurš stāsta un ļoti dzīvi stāsta, kā viņš gribētu darīt to, vai sasniegt to, vai izmainīt dzīvi tā un nesanāk. Tas ir zemapziņas dziļš darbs, jo zemapziņas bloki vienkārši nelaiž uz priekšu. Ar gribēšanu tu esi jau miljonārs, ar gribēšanu tu dzīvo Itālijā vai Balī vai vēl kaut kur, bet realitātē tā nav. Un šīs dienas tiešraidē es ļoti, ļoti ceru, ka man izdosies tev iedot atbildes, kāpēc tā ir un vai ar to vispār kaut ko var darīt. Lūk, man ir sagatavoti daži jautājumi, uz kuriem es gribu atbildēt, ja? Tad lēnām vienu pēc otra es arī uz viņiem atbildēšu, ja tev ir mani klausoties vēl kādi jautājumi, es arī priecāšos atbildēt gan tiem, kuri tagad ir tiešraidē, gan tiem, kuri šo te video skatīsies ierakstā. Lūk, ir tāda lieta, kā cilvēkam vispār ir raksturīgas bailes no pārmaiņām. Pat visdrosmīgākajiem, pat tiem, kuri saka, nē, Signe, man viss ir kārtībā, dod man šurp pārmaiņas, es ar lielāko prieku tajās iešu iekšā. Tā tas gluži nav. Ar galvu, jā, ar to drosmes līmeni, par kuru es sāku sarunas sākumā, jā, tu esi gatava tām pārmaiņām, tu visiem vari pat pateikt, ka jā, es nebaidos mainīt darbu, jā, es nebaidos tur mainīt dzīvesvietu, mainīt valsti, kurā dzīvoju, vai nebaidos no jebkurām cita veida pārmaiņām, aprecēties vai izšķirties un tā tālāk. Tomēr tas, ko saka tavi vārdi un tava gribēšana un tavs prāts, jeb apziņas daļa, ir tikai viena maza daļa. Maza daļa. Ja? Vislielāko daļu tevī, tavus lēmumus, tavu rīcību ietekmē zemapziņa. To tu noteikti esi dzirdējusi. Labvakar, Zinta, Inese, prieks jūs redzēt. Tātad bailes no pārmaiņām ir iestrādātas mūsu zemapziņā kā absolūti vitāli, jeb dzīvībai svarīga funkcija. Ja tev nebūtu bail no pārmaiņām, visticamāk, tu neizdzīvotu vai diezgan agrā vecumā jau būtu aizgājis bojā. Jo
Pašsaglabāšanās instinkts noteikti esi dzirdējis vai dzirdējis par tādu, ja? Pašsaglabāšanās instinkts ir tas, kurš tev neļauj lekt nezināmajā, kurš tev neļauj lekt kaut vai no 9. stāva lejā, tas arī ir pašsaglabāšanās instinkts, un iet drosmīgi daudzās dažādās pārmaiņās savā dzīvē, arī ir pašsaglabāšanās instinkts, kurš tevi sargā to nedarīt. Kāpēc nedarīt, ja ar prātu tu gribi? Mehānisms ir sekojošs. Tad, kad tu no bērnības augi un kļūdījies mazās lietās, kā mazs bērns, sāki iet un nokriti, mēģināja braukt ar riteni, nesanāca, izmēģināja jaunu ēdienu, negaršoja. Tādas pat liekas pilnīgi vienkāršas mazas lietas, bet katra šī jaunā izmēģināšana un neizdošanās tavā zemapziņā ir ierakstīta kā ļoti svarīga daļa, kura saka nevis to, kad bija jauns ēdiens, viņai negaršoja, bet viņa izmēģināja kaut ko jaunu un neizdevās. Un katra šī neizdošanās reize ir ierakstīta, lai tevi pasargātu no atkal kaut kā jauna, kur tu varētu iekulties un atkal būt kaut kādas problēmas. Mīļie, ja kādam rodas kāds jautājums, rakstiet droši. Bieži vien mani klienti jautā, Signe, bet kāpēc tad visas tās labās lietas, kuras katru dienu ar mani notiek, kāpēc tās nav ierakstītas manā zemapziņā kā ļoti svarīgas manas dzīves sastāvdaļas? Viņas ir ierakstītas tajā atmiņu daļā, kas tev ir patīkamas, kur tu vari gremdēties pagātnes atmiņās, bet viņas nav vitāli svarīgas, lai tu izdzīvotu. Saproti? Lai izdzīvotu, tev ir jāuzmanās no visa, no zemapziņas viedokļa skatoties, kas var apdraudēt tavu izdzīvošanu. Tāpēc labo lietu tur ir maz vai nav gandrīz nemaz. Lūk. Un tāpēc, kad tu izaudz liela meitene vai liels puisis, un tad tu beidzot izdomā, tagad man nepatīk tas, ko es strādāju, vai pat riebjās, es to gribu mainīt. Ļoti saprotama situācija, pareizi? Ar prātu tu sev saki, jā, es to tūlīt pat izmainīšu, bet ar savu realitāti tā darīšana kavējas. Daudziem kavējas ļoti gadiem kavējas, citam kavējas mēnešus, bet viņš ir ātrs cilvēks, ka viņš grib ātrus rezultātus un nav. Un no zemapziņas viedokļa labāk ir bezgalīgas šausmas nekā šausmīgas beigas. Saproti? Jo pat ja tev ir sāpīgi, grūti, nepatīkami pa to dzīvi iet tā, kā tu ej, zemapziņa skatās tā, izdzīvot var, ēst ir ko, gulēt ir ko, jumts virs galvas ir, turpini. Tas nekas, ka tev nepatīk, tas viss ir štruns, vismaz šis ir droši, ka tu vari dzīvot un vari izdzīvot. Lūk, šis ļoti loģiski aizved uz to, bet Signe, kā tas tā ir? Tad, ko es visu mūžu šitā te dzīvošu ar mazumiņu, mocīšos, man nebūs vairāk? Tiešām mana zemapziņa mani šitā bloķē? Jā, tieši tā tas arī ir. No zemapziņas viedokļa cilvēkam nav paredzēta liela veiksme. Šis parasti ir ļoti šokējošs vai nepatīkams atklājums cilvēkiem, kuriem es šo skaidroju, un tagad redzes, esmu iznākusi Facebookā, šo visu vienkāršā veidā paskaidrot. Jā, no zemapziņas viedokļa liela veiksme mums nav paredzēta. Kāpēc? Tāpēc, ka liela veiksme nozīmē iziešanu ārpus komforta zonas, slavenā iziešana ārpus komforta zonas, kas ir neprognozējama, neparedzama, sāpīga, laika ziņā neviens nezina, cik ilgu laiku tev tur būs jāatrodās, līdz tu izveidosi savu jauno komforta zonu vai sasniegsi to, ko esi vēlējusies, ja? Un līdz ar to tava iešana uz veiksmi ir riktīgi iešana pret tavu zemapziņu, un kā tu saproti, ja zemapziņa tavu lēmumu pieņemšanā sastāda 95%, tad iet pret zemapziņu ir burtiski tā kā ar buldozeri stumt uz priekšu to, ko tu esi izdomājusi stumt.
Ne katram tas izdodas, lielāko daļu neizdodas patiešām, ja? Un tikai tad, kad tu solīti pa solītim ar to buldozeri stum to savu kaudzi, pastum gabaliņu, zemapziņa iečeko, aha, nekas slikts nenotika, labi, vēl mazu gabaliņu stumjam, aha, nekas nenotika, ok, bet tie cilvēki, kuri saka, es gribu uzreiz lielu veiksmi, no šī punkta aizlekt kaut kur tur līdz sienai, nu tā izdodas ļoti reti kuram. Es teiktu, ka tādi cilvēki ir izņēmums, nevis vairums. Nevelti ir teiciens mazo soļu spēks vai mazo soļu brīnums, ka tad, kad tu kaut ko dari lēnītiņām, solīti pa solītim, tu vari tur aiziet. Ja tu to dari ātri ar lielu lēcienu, nebūs. Visbiežāk nebūs. Nereti ir arī tās bildītes, kur stāv divi cilvēki, Facebookā esat redzējuši, divi cilvēki stāv pie kāpnēm, un vienam ir kāpnes ar tiem lielajiem pakāpieniem uz augšu, gandrīz pieras galvas augstumā, viņš stāv un nekādi tur netiek. Un otram atkal ir trepes ar tiem mazajiem pakāpieniem. Lūk, tā ir ilustrācija tam, kā tu vari, ja tā var teikt, apiet savus zemapziņas blokus, ejot lēnām pa vienam mazam solītim. Tomēr neskatoties uz to, tāpat zemapziņa tevi sargās, un tas, kas vienam ir maziņš solītis, tas cita cilvēka zemapziņai ir liels solis. Lūk, un zemapziņā dzīvo daudzi bloki, kuri ir tiešām veidojušies gan tavas šīs dzīves laikā, gan daudzi nāk arī no iepriekšējām dzīvēm un pieredzēm. Tāpat ir bloki, kuri nāk un kurus tu atceries no šīs dzīves, un kad tu runā ar vai nu transformāciju treneri, vai psihoterapeitu, vai psihologu, vai vienalga kādu cilvēku par savas šīs dzīves pieredzi, tu vari tos apzināti atcerēties. Tu vari atcerēties, ka tu bērnībā 8 gadu vecumā 3 dienas mēģināji mācīties braukt ar riteni, nesanāca, un tikai 3. dienā izdevās. Bet savukārt noteikti ir ļoti daudzas lietas, kuras tu esi izstūmusi no savas apziņas, sāpīgas lietas, nepatīkamas lietas, kuras ir notikušas dziļā bērnībā, vai varbūt arī skolas laikā vai jaunībā, bet tu tās esi apzināti no sevis izstūmusi. Kāpēc? Tad zemapziņa viņas ir norakusi dziļi, un to sauc par skeletiem skapī, kuri tur ir sabāsti, lai netraucētu tev kaut cik normāli dzīvot. Bet skeleti skapī ir tas smagais, tā smagā lāde, varētu tā teikt, kura tev visu laiku garā ķēdē velkās pa dienu līdzi. Viņi jau nepaliek kaut kur klusiņām prom. Nē, tu viņus neredzi, jo viņi ir skapī, viņi ir aiz atslēgām. Tomēr viņi kā smaga bumba tev valkās līdzi. Ja? Pakomentējiet, mīļie, vai ir saprotams, ko es tagad stāstu, vai radās kādi jautājumi, varbūt kāds komentārs. Ļoti, ļoti priecāšos par diskusiju ar jums. Nākamais moments, kāpēc ļoti bieži cilvēks nav veiksmīgs, ir lielas bailes izcelties savu tuvinieku vidū. Ja, pēkšņi kļūt veiksmīgākai par savām māsām, brāļiem, vecākiem, draugiem, to loku, kurā tu šobrīd atrodies. Kā tev tas izklausās? Es domāju, ka no pirmā brīža tu teiksi, kādas muļķības, visi taču man vēl labu, un es esmu tik ļoti gatavs vai gatava savai veiksmei, kad kāpēc gan lai cilvēki par mani nepriecātos, ka es būšu veiksmīga? Tajā ir tikai daļa patiesības. Galvenā lieta ir tā, ka tev zemapziņa ļoti labi saprot. Tad, kad tu būsi veiksmīgs vai veiksmīga, vai pat ļoti veiksmīga, ļoti izmainīsies tava dzīve. Izmainīsies tas, kā tu domā. Izmainīsies tas, kā tu redzi sevi un pasauli un cilvēkus. Izmainīsies tas, par ko tu vēlies sarunāties ar cilvēkiem un kuras tēmas tev vairs nav aktuālas.
Nu, piemēram, tagad, kad tu dodies sestdienā tikties ar saviem draugiem, tur uzcep čašļiku pie kāda dārza mauriņā, lielākā daļa sarunu ir tādas, nu, jautras, kaut kādā ziņā muļķīgas, kaut kāda politikas atgramošana, nosodīšana, aprunāšana, kaut arī caur tādu smaidu un ironiju, bet, nu, pieņemsim, tās ir tās sarunas, par ko jūs arī visu sestdienu pie tā šašļika runājat. Tad, kad tu kļūsi veiksmīga, šis izmainīsies. Šis izmainīsies, un tev dabiski šāda veida izklaide vairs nebūs tik sirdī tuva, nu ne jau uzreiz pirmajā mēnesī, bet ar laiku, jo tu vienkārši augot un ejot uz priekšu, tu ļoti savādāk skatīsies uz savu laiku, vērtēsi savu laiku un iespējams tev aizbraucot uz šādu pasākumu, kurā tu, teiksim, gadu nebūsi bijusi, jo būsi gājusi savu veiksmi un aizbrauks, un tev būs sajūta bāts, kur es tagad vispār esmu nokļuvusi, par ko viņi vispār šeit runā. Tas taču ir pilnīgs sviests. Šo saka arī manas klientes, ar kurām es par šo strādāju gan individuāli, gan grupās, ka tiešām izmainās uztvere, izmainās tas, kas tev ir jaunā normālība, un tas, kas tev bija normāli pirms kāda laika, vairs nešķiet saistoši, nešķiet interesanti, līdz ar to tev nav vairs kopīga interešu ar konkrētiem cilvēkiem, un iespējams tu visu dzīvi esi ar viņiem draudzējusies, viņi ir tavs tuvais loks, bet tās sarunas ir tik banālas, pliekanas, ka tu vairs neredzi jēgu tajā tērēt savu laiku, savu dārgo laiku. Pakomentē, vai tu piekrīti, pakomentē, vai kaut kas tavā dzīvē ir par šo. Lūk. Tātad, un tā kā tava zemapziņa grib tevi no šāda pasargāt, ka tu paliksi viena, bez draugiem, radiem, paziņām, jo tev nebūs par ko runāt. Drošāk ir palikt ar to, ar ko tu šobrīd esi, un turpināt tādu dzīves uztveri, kāda tev ir. Skaidroši, no kurienes tas nāk dziļāk. Tikai pēdējos 50, 70, 100 gadus cilvēks ir kļuvis pašpietiekams. Kad tu vari izdomāt, ka tu gribi būt ar kādu kopā, tu esi kopā un viss ok, un tad tu izdomā, ka tu pietiekami daudz vari izdarīt viens pats vai viena pati, un tev sabiedrību nevajag, citus cilvēkus nevajag, tagad tu vari mierīgi izturēt viena pati, bet ļoti labi dzīvot, teiksim, jā? Agrāk tā nebija. Agrāk tā nebija. Un ja agrāk tu izdomāji nošķirties no citiem, vai arī par kaut kādu tavu atšķirību no citiem tevi tā kā izdzina no bara, ja? Izdzina no kopienas, no dzimtes, no ciemata, vai vēl kaut kā par jebko, ko tu darīji, kur tu atšķīries no citiem. Tas tev bija ļoti smags sods, un dažus gadsimtus atpakaļ tas vispār rezultējās ar smagām problēmām tev, jo tu viens nevarēji izdzīvot mežā vai kaut kur, un visticamāk aizgāja bojā īsākā vai ilgākā laika posmā. Līdz ar to būšana tādam kā citiem, ne atšķiršanās, it īpaši, ja tu neesi piedzimis par princesi vai karali vai dišsiltīgā ģimenē, kur tev kaut kā bija vairāk kā citiem, un tu drīkstēji atšķirties, jo tevi par to nevarēja izdzīt, jo nu vienīgi tu atteicies precēties ar noskatīto partneri, ar citu dišsiltīgu cilvēku, kurš tavu vecāku ieskatā bija tātad laba partija. Visos citos gadījumos pa lielam parastajam cilvēkam atšķirties no citiem bija bīstami. Ja, tu varēji savā arodā būt izcils, teiksim, izcils tur kurpju meistars vai podnieks vai maiznieks, kurš izcili taisa, gatavo to, ko viņš gatavo, ja? Bet ar savām domām un ar to, ka tu pēkšņi tagad izdomātu, ka tu nāc no dinastijas, kur ir podnieki jau 10. paaudzē, un tagad tu pēkšņi saki, nē, es negribu būt podnieks, es gribu darīt kaut ko citu. Tas tajā laikā bija gandrīz neiespējami. Ja?
mēs dzīvojam unikālā laikā, kad mēs varam darīt faktiski visu, ko vēlamies. Un, kā saka, debesis ir tava robeža, tavs limits. Jā, tā tas arī ir. Un tas, kas tevi bremzē, ir tikai tavi zemapziņas bloki, jo mūsu laikos tu vari iet jebkāda veida pārmaiņās un objektīvi fiziskajā realitātē tev tas neapdraudēs tavu dzīvību. Tomēr, tā kā mūsu zemapziņa ir daudz vecāka, kā tu vispār vari iedomāties, tad zemapziņa uzkrāja arī sabiedriskos procesus, uzkrāja tavu pieredzi no iepriekšējām dzīvēm, un tā tevi cenšas visu laiku pasargāt, jo tās uzdevums ir, lai tikai tu vari nodzīvot savu dzīvi pie veselības, pie drošības un tik tālu, cik tālu tev ir paredzēts. Tā, tas ir par bailēm iet pārmaiņās. Par bailēm, ko citi teiks. Es, mīļie, ļoti ilgi domāju, ka bailes, ko citi teiks, ir ļoti raksturīgi mums, cilvēkiem, kas ir auguši padomju laikā, kas nāk no mazām pilsētām vai mazām kādām ciematiem, ja? Bet ka tas ir tikai tāds padomju iekārtas sekas uz mums, ka citur pasaulē tā nav, bet tā pilnīgi nemaz nav taisnība. Arī citur pasaulē, citās valstīs, kurās nosacīti ir bijusi daudz brīvāka pieeja, arī tur cilvēkiem ir bailes no tā, ko citi teiks. Jā, piekrītu, varbūt valstis, kurās tas ir izteiktāk, un valstis, kurās ir mazliet brīvāk. Piemēram, valstī, kurā es šobrīd dzīvoju, Amerikā, noteikti tas ir brīvāk. Ja? Jo šeit brīvība ir pamats jau kopš šīs valsts dibināšanas un ir brīvāk. Tomēr, tā kā man ir ļoti daudz draugu radu paziņu citās valstīs un dažādu kolēģu, ar kuriem es komunicēju par profesionālām lietām un eju dažādus kursus arī pie citu valstu meistariem, tad principā visās Eiropas valstīs ir ļoti līdzīga situācija kā Latvijā, kur, ja tu esi audzis mazā pilsētā vai ciematā, vai tev ir sava vide, no kuras tu nāc, tā ir ļoti, ļoti konservatīva un, principā, nepieļauj tādu vieglu tevis izlekšanu, ja? Kur tu varētu pēkšņi būt savādāks, kaut ko lielu sasniegt, un tev nemirkli nav domas par to, ko citi par šito teiks. Ja? Man liekas, ka man ir iestrēguši komentāri, jo es neticu, ka jums nevienam nav ko pakomentēt. Uzrakstiet lūdzu, ko jūs jūtat, dzirdot to, ko es šeit stāstu. Kaut vai kaut kādu komentāru vai sirsniņu ieliekat, lai es zinu, ka komentāru daļa turpina iet uz priekšu. Tātad Ārnita raksta rezonē ļoti brīnišķīgi. Lūk, un tāpēc šī vakara saruna ir par tavu veiksmi, no kurienes tā nāk, kurā brīdī tā nenāk, un galvenais atbildes, kāpēc ar prātu tu gribi, bet realitātē nesanāk. Un ir dusma pašam uz sevi, ir dusma uz citiem, uz apstākļiem. Ines raksta, paldies, ir interesanti, brīnišķīgi. Lūk, tā. Labvakar, Agnese, Zaiga, priecājos redzēt. Un vēl viens jautājums, uz kuru es gribu atbildēt, ir drošās naudas līmenis. Vai tu esi kādreiz padomājis vai padomājusi, ka tev ir drošās naudas līmenis? Tā, es redzu, ka ir viens jautājums. Pirms es eju pie drošās naudas, tā Liene raksta, ar ko izskaidrojums, ka vienā dzīves jomā ir veiksme, lai ko darītu vai nedarītu, bet citā pilnīgi nekas, pat ja apzināti dari. Tie ir zemapziņas bloki, kuri kaut kādā no dzīves jomām ir pieredzējuši, ka pa to ejot maziem solīšiem un sasniedzot veiksmi, nekas traks nenotiek, līdz ar to tur tu vari lēnām iet un darīt un būs. At citā jomā kaut kad iepriekš tu esi aplauzusies, ja tā var teikt, un zemapziņa tagad tevi sargā. Lai nebūtu aplausiens vēlreiz, lai nebūtu grūtības, lai nebūtu situācijas, ka tu
no zemapziņas viedokļa esi apdraudētā situācijā pret savu dzīvību, veselību, un ka pārmaiņu lielums ir nesamērojams ar to, kas tev no zemapziņas viedokļa ir vajadzīgs. Jā. Tātad par drošās naudas līmeni. Šī tēma ir, kā lai pasaka, nepatīkama no tāda viedokļa, ka es arī agrāk domāju, galvenais likt lielu mērķi, un tu sasniegsi savus, jebkādus griestus, ja? Principā griestu tev nav, kaut gan es saprotu, katram ir savi griesti, ja? Bet galvenais dari, galvenais mauc, un rezultāti tev būs. Es zinu, uz tavu jautājumu atbildēšu, kad es izskaidrošu drošās naudas lietu, ja? Tātad, un es arī agrāk pati vienmēr cilvēkiem teicu, griestu tev nav, tikai dari, tikai strādā, tikai ej uz priekšu un viss tev notiks. Jā, nosacīti varētu teikt, ka tā ir. Ja nedarīsi, tad jau pavisam nebūs, vai ne? Bet man pašai, draugi, nebija izskaidrojuma, kāpēc es savā dzīvē kaut kādās tēmās esmu pelnījusi labi, bet ne tajās, kur es pat esmu ieguldījusi vislielāko enerģiju, bet tajās, kurās es esmu ļoti, ļoti centusies un gribējusi kļūt par miljonāri, man nav sanācis gandrīz vispār nekas. Piemēram, es esmu Latvijā izveidojusi 2 lielas klīnikas, kuras joprojām strādā. Daudzi no jums to zina. Premium Medical Capital Clinic Rīga. Tātad ieliku visu savu sirdi, enerģiju, kā pārā no visām iespējamām komforta zonām, tur par komfortu vispār nevarēja runāt, ja? Jo nācās sevi izspiest kā citronu, lai šos mērķus sasniegtu, lai uzņēmumi tiktu izveidoti, strādātu, lai varētu pelnīt un tam līdzīgi. Jā, man bija alga, kura nebija slikta uz to brīdi, kāds, Latvijā bija algu līmenis. Jā, es abas klīnikas kapitāla daļas esmu pārdevusi, bet vai es esmu kļuvusi kaut mazliet bagāta ar to? Nē, ļoti, ļoti tālu no tā. Tad man bija Amerikā uzņēmums, kur es 2 gadus ieliku sevi visu, vairāk nekā vispār cilvēks var ielikt. Ja? Izdegu tā kā sērkociņš no abiem galiem, strādāju abnormāli, bet biznesam beidzoties, bija liels biznesa parāds, jo taču, lai attīstītos visu laiku, ir jāturpina uzņēmumā ieguldīt, bet es šo uzņēmumu izbeidzu, jo es vienkārši nespēju sevi vairāk mocīt. Un es faktiski strādāju 2 gadus par ļoti smieklīgu naudu, algu, ko es sev varēju atļauties biznesā maksāt, ja? Un nekur nekļuvu turīga. Ainārs raksta, veiksme nāk aiz regulāras darīšanas un kļūdīšanās. Jā, Ainār, veiksme katram sava kādās lietās, bet es šeit runāju tieši konkrēti par naudu, ka mums katram iekšā ir drošās naudas līmenis. Iespējams, tu nezini, kas ir tavs drošās naudas līmenis, iespējams zini. Es nezinu, cik tālu un dziļi tu esi sevī racies vai rakusies, lai šo jautājumu atklātu. Bet paskaties, kad ir bijis laiks tavā dzīvē, kad tu esi pelnījis vai pelnījusi visvairāk. Vienā mēnesī, cik tu nopelnīji, vai par kādu konkrētu darījumu varbūt, cik tu nopelnīji, un tad sadali, cik tu nopelnīji no darījumu uz tiem mēnešiem, cik mēnešus tu gāji, lai tas darījums notiktu, ja? Un, ja tas ir tas lielākais cipars, ko tu jebkad esi pelnījis, tā ir arī tava drošā nauda, drošās naudas līmenis, kurš dzīvo tavā zemapziņā. Un attiecīgi, ja tu esi nopelnījis lielāko summu vienā mēnesī 3000 eiro vai 10 000 eiro vai 100 000 eiro, es zinu, ka mani skatās ļoti dažādi cilvēki, manā lokā ir arī ļoti, ļoti bagāti turīgi cilvēki.
arī viņiem ir drošās naudas līmenis, ja, neatkarīgi no tā, no tava viedokļa izskatās, nu, ja kāds pelna 100 000 mēnesī, par ko mēs te runājam, viņam viss ir kārtībā, bet tad, kad šāds cilvēks atnāk pie manis kā klients, arī viņš grib pelnīt vairāk, arī viņš negrib, viņš saka, es esmu iestrēdzis vai iestrēgusi tajā ciparā, kuru es mēnesī pelnu. Lūk, un jā, tā tas arī ir, kad ir sajūta, ka tu esi iestrēdzis, dari, ko gribi, tu netiec tālāk par savu 1, 2, 5 vai cik tūkstošiem. Ja? Un drošās naudas līmenis darīs visu no tavas zemapziņas, lai tu nepelnītu vairāk. Jo atkal jau, ja tu pelnīsi vairāk, tavā dzīvē sāksies pārmaiņas. Ja? Nav zināms, kādas tās būs. No zemapziņas viedokļa vēlreiz uzsveru, visas pārmaiņas ir bīstamas. Drošāk ir palikt tur, kur tu esi. No zemapziņas viedokļa vēlreiz saku, mums nav paredzēta veiksme, jo veiksme nozīmē neprognozējamību, ko tu tagad tāda veiksmīga, turīga, par sevi pārliecināta ar savu dzīvi sadarīsi. Tā tas nav paredzēts. Lūk, un, lai tiktu cauri savas drošās naudas griestiem, pirmām kārtām ir kaut cik jāapzina, cik tie ir lieli, jāapzina, ka tu patiešām esi gatavs vai gatava tikt tālāk nekā tas cipars, kurš tev šobrīd ir, un attiecīgi jārīkojas, ir jāiet dziļos procesos, jāiet savās sāpēs, jādziedina, ir speciāla meditācija, enerģētisko saišu saraušanai ar saviem zemapziņas blokiem. Šādas meditācijas es arī piedāvāju saviem klientiem gan individuāli, gan grupu programmās, kur mēs strādājam ar bailēm no veiksmes, un tās ļoti labi strādā, mīļie. Ja? Un tāpēc arī šovakar es esmu atnākusi ar jums parunāties, ka nākamā pirmdiena sākās mana programmu veiksmes laboratoriju, kurā mēs 7 nedēļas strādāsim ar zemapziņas blokiem. Ļoti, ļoti dziļi iesim. Tas nav viegls process, jo patiešām ir jāierauga viss tas, kas tev traucē iet uz priekšu, tad, kad tu esi gatavs vai gatava. Ja? Ja tu neesi gatavs, nekā arī nebūs, jo pie pirmajām sāpēm, kurās tu ieeji, uzreiz ir sajūta, ne, es tālāk nevaru, man sāp par daudz sāp, es nevaru iet uz priekšu. Un es vienkārši gribu ieskicēt, kāpēc ir svarīgi, neatkarīgi no tā, vai tu nāksi pie manis vai nenāks, ir arī citi cilvēki, pie kā tu vari vērsties ar šo strādāt noteikti, ja? Bet kāpēc vispār ir svarīgi šos zemapziņas blokus dziedināt? Ļoti liela daļa tava ikdienas spēka, iekšējā spēka, tu novirzi, lai turētu ciet durvis tam skapim, kurā dzīvo tie skeleti. Tās visas pagātnes sāpes, tas viss, ko zemapziņa ir uzskatījusi kā saglabājumu, sargājumu, lai tad, kad pienāks kaut kāda situācija, tas skelets izbāž savu galvu, papurina un saka, nē, Ilze, nē, šito nedaram. Un pat, ja Ilze turpina ar prātu domāt, nē, es tomēr darīšu, zemapziņas līmenī tas skelets neļauj tev iet uz priekšu. Tai pašā laikā tev ikdienas spēks, ar ko es šo teikumu sāku, tev ikdienas spēks aiziet daudz to skapi turēt ciet. Lai tikai nekas no turienes neizlien ārā, lai tikai tu vari droši turpināt virzīties uz priekšu. No zemapziņas viedokļa droši. Ja? Un attiecīgi tās sāpes, kuras var nodarīt pārmaiņas, izaugsme, veiksme, liela nauda, dzīvesvietas maiņa, dzīves biedra maiņa, jo iespējams kādam ir bail apprecēties un kādam ir bail izšķirties. Tās visas ir tās pārmaiņas, kuras dzīvo pie tevis, kuras ļoti, ļoti tevi sargā. Un nevis pārmaiņas tevi sargā, bet tās pārmaiņas, kurās tu gribi iet, bet zemapziņa tevi sargā. Lūk, un tāpēc tas nenotiek. Pakomentē, vai tev ir rezonance ar to, ko es stāstu.
Un tad es solīju atbildi Zintai, bija viņas jautājums. Tā, Zinta rakstīja. Izdzīšanu no bara izjutu Covid laikā, kad kolēģi gāja ar līkumu un meklēja iemeslu, lai pasūdzētos par nestandarta domāšanu. Tagad ir dažādi. Kāds pieņem, kāds nepieņem, bet ar vien vairāk nāk pēc padoma. Brīnišķīgi, Zinta, tad tu esi viņu acīs jau kļuvusi par to cilvēku, kurš ir no izstumtā punkta, kad tu jūties kā izstumtā citu cilvēku klātbūtnē, un tas arī ir viens no veiksmes blokiem, izstumtā sajūta. Viņi tevi kādu laiku ir vērojuši, tātad Covids nu jau ir 3-4 gadi, vērojuši, ieraudzījuši, ka tu esi savādāka, bet tas, ka tu esi savādāka, viņus neapdraud, un tev pašai tavs savādākums nāk par labu. Jo arī viņiem ir viņu zemapziņas bloki, arī viņi skatās uz tevi kā uz izlecēju, kas var apdraudēt baru. Saproti, tā ir bara psiholoģija. Katrs, kurš izlec, apdraud baru, un drošāk ir viņu izstumt. Ja? Bet viņi ir pamanījuši pāris gadu laikā, ka nekas traks nav noticis, un ka viss ir kārtībā, un ka īstenībā Zinta ir tāda prātīgāka, viedāka, ka pie viņas var nākt parunāties, un principā šim gadījumam, šai pieredzēji jau jābūt kā ļoti labam balstam tavā iekšējā struktūrā, tavā zemapziņā, ka, Zintai ir droši atšķirties, droši būt savādākai par citiem, un tas neko nedraud. Apsveicu tevi ar šo, brīnišķīgi. Tā, Ilzes jautājums. Paldies tik ļoti precīzi par to, kā nemitīgais iekšējais dialogs tur un neļauj iet ārpus drošā rāmja. Jā, Ilzīt, un galvenais ir apzināties, ka tas iekšējais dialogs nevis ir tev vienai, jo bieži vien cilvēks domā, visiem citiem jau viss ir savādāk, tikai man kaut kāda nepārtraukta ņemšanās, visi citi var visur nokļūt, kur grib, tikai es nevaru, citiem sanāk ar pirmo reizi, man nē, bet īstenībā mēs pilnīgi visi esam iekārtoti tieši šādā veidā, un arī tad, kad tu apzinies un saproti, ka arī otrs cilvēks iet pēc tās pašas mikroshēmas, ja tā var teikt, pēc kuras ej tu, arī šī apziņa ir tāda atbrīvojoša, ja? Ir viegli, ir saproti, ka arī citiem iet tad, kad viņi ir pastrādājuši ar sevi, vai neiet tad, kad viņi nav pastrādājuši ar sevi. Labvakar, Aiga, Mudīte, prieks redzēt, mīļās meitenes. Lūk, droši rakstiet tagad savus jautājumus, atbildēšu tūlīt pat, nekautrējies, nav dumu jautājumu, ja? Ir tikai tie jautājumi, kuri tev šobrīd ir pacēlušies, kuri šobrīd tev ir, tā kā aktuāli, klausoties tajā, ko es stāstu un skaidroju, ja? Un tev ir iespēja dzirdēt tagad uzreiz arī manu skaidrojumu tavai kādai varbūt konkrētai situācijai. Vai arī, ja ne jautājums par situāciju, uzrakstiet, vai palika vairāk skaidrs par šiem te tiešām veiksmes anatomiju, par to, kā tu esi iekārtots vai iekārtota, vai tu tagad labāk saprati, kāpēc kaut kas tavā dzīvē notiek vai nenotiek, un ko ar to var darīt. Un tā tad es silti iesaku, meklē iespējas ar sevi strādāt. Tas vienmēr atmaksājas, jo ja vien tu gribi būt veiksmīgāks vai veiksmīgāka nekā tu esi šobrīd, bet ja tu neko nedarīsi, nekas nenotiks, jo tāpat vien tā zemapziņa neatlaidīsies. Zemapziņa nav kā sniegs vai ledus pavasarī, kurš, ja labi ilgi gaidīs aprīli vai maiju, gan jau viņš pats izkusīs. Nē, tā tas nestrādā, tā tas nenotiek. Tev ir jāiet apzināti iekšā tajā, lai to ledu kusinātu, jo pats viņš nenotiks. Ja? Lūk, tāpēc es esmu arī sagatavojusi paštestu katram no jums, kas vēlas saņemt tavu zemapziņas
bloku, jeb biežāko pārliecību paštestu, lai tu ieraudzītu, kas ir tas, kas tev visvairāk traucē virzīties uz priekšu. Un ja tu atstāsi komentārā paštests vai uzrakstīsi man privāti messengerī, ka tu vēlies šo paštestu saņemt, es tev viņu nosūtīšu. Un jau ejot cauri šiem paštesta jautājumiem, tu ieraudzīsi daudzus savas pārliecības, kā tu domā par lietām, kā tu redzi sevi, kā tu redzi dzīvi, un beigās redzēsi, kas ir tie bloki, kuri visvairāk tevi tur un nelaiž uz priekšu. Jā, tā kā priecāšos atbildēt uz taviem jautājumiem, arī tiem, kas skatīsies šo ierakstā. Droši rakstiet savus jautājumus šeit publiski vai man uz Messengeri, un es jums atsūtīšu šo te testu. Bet nobeigumā es vēlreiz saku, mīļie, neatkarīgi no tā, vai tev ir 18 gadi vai 70 gadi, nekad nav par vēlu strādāt ar sevi, izstrādāt kaut ko, kas tev neļauj nokļūt tur, kur tu vēlies nokļūt, kļūt veiksmīgākai, laimīgākai, dzīvot tādu dzīvi, kādu tu vēlies, bet kaut kas tev visu laiku tur atpakaļ. Ja, ka tu ar prātu domā, jā, es jau gribētu to jau sen, bet realitātē nenotiek. Un tu dusmojies uz sevi, un tu nesaproti, kāpēc tu netiec uz priekšu. Ir tā, pareizi. Un tad tu izmēģini, tad tev ir kaut kāds izmēģinājuma lidojums, kā putniņam no ligzdiņas. Mazu gabaliņu varbūt sanāk, un tu atgriezies ligzdiņā atpakaļ. Un tā, nē, man tomēr ir bailes, tomēr nevaru, nē. Tas bija tāds kaut kāds drosmes uzplūds, kad es izlidoju, bet nē, es labāk tomēr palikšu tajā ligzdiņā. Bet tā sajūta ir ļoti spiedoša, iekšēji spiedoša, ja? Ka tu ļoti apzinies, ka tev būtu potenciāls darīt vairāk, darīt savādāk, bet kaut kā nesanāk, tu kaut kā tā kā nevari, tā kā mīņājies uz vietas un netiec. Un es zinu, mīļie, kas tā pa sajūta, ja man pašai viņa nebūtu bijusi 100 reizes, es tagad nevarētu par to tik brīvi un tik dziļi ar jums padalīties, bet tā kā man pašai tas ir bijis daudz un bieži, kad mana gribēšana vispār nesakrīt ar to, kas manā dzīvē notiek. Es kā transformācija trenere esmu laimīga par katru cilvēku, kurš saka, es gribu Signe ar to strādāt, es gribu savu potenciālu realizēt. Ja ne uz visiem 100, tad noteikti vairāk nekā ir šobrīd. Ja? Un ja kāds no jums klausoties šo sajūtu, ka grib nākt individuāli strādāt pie manis, arī tāda iespēja ir, raksti man uz Messengeri, ka tu gribētu uzzināt, kā to mēs varam izdarīt. Man ir 3 veidu individuālās programmas, kurās tu vari iet darbā ar sevi. Un es jūs ļoti, ļoti aicinu atrast sevī to drosmes daļu, kura saka, jā, man šito vajag. Jā, redzu, ka jau Ligita, Agnese un Ilze ir ierakstījušas paštests, atsūtīšu jums, mīļās, pēc tiešraides informāciju. Un tātad, ja jūs man sūtīsiet vēl jautājumus pēc šīs tiešraides, kas jums interesē saistībā ar veiksmes lietām, ar veiksmes tēmām, par jums pašiem no jūsu dzīves, es varu iznākt vēl kādā Facebook tiešraidē, lai uz tiem atbildētu. Labi? Tā kā paldies, mīļš, visiem, kas piedalījās šī te klātienes laiviņā. Paldies visiem, kas skatās ierakstā. Uz tikšanos tepat Facebook ārēs vai varbūt individuāli ar mani vai kādā no grupām, ko es ik pa laikam vadu. Paldies! Atā, uz tikšanos!